Tuvojas 14. Februārs Valentīna diena, un ierasti tieši šis laiks ir ļoti darbīgs, krāsains un arī noteikti mīlestības pilns Latvijas kultūras akadēmijas jauktiem kurim Sola. Jau šo sestdienu Rundālē, bet svētdien Rīgā Dzelzceļa muzejā izskanēs kora koncerts Viens nav vientuļš, aicinot svinēt mīlestību. Un par visu plašāk tūliņu pat arī uzzināsim, jo mums uz interviju rīt panorāmā ir pievienojies kori Sola un tā mākslinieckais vadītājs un arī diriģents Kaspars Ādams. Labrīt! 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 Cik jūs kuplā pulkā? Ļoti liels prieks jūs šeit redzēt. To, kas Sigurds dzied, es jau zinu kādu laiciņu, bet pirms brīža uzzināju, ka viņš dzied korī Sola jau 13 gadus. Šajā sakarā gan gribēju jautāt, cik sena ir tradīcija tieši Valentīna dienas laikā jums rīkot šādus koncertus? Nu tādi neakadēmiskās kormuzijas koncerti, īstenībā tā tradīcija ir drusku senāka nekā Sigurds Solā. Ja es pareizi rēķinu to matemātiku, tad šī varētu būt 15. koncerts, kad Valentīna dienu. Mēs paskatāmies kaut kā drusku ārpus, varbūt tās klasiskās kormūzikas ir bijis gan teātris, gan kino, gan mūzikli, un tad mikrofona aptaujas, un Eirovizijas dziesmas, pagājuši gadu multfilmas, bet šogad viens nav vientuļš. Jā, viens nav vientuļš. Kā jūs nonācāt pie šāda nosaukuma? Manuprāt, tā bija pagājušā vasara, kora nometne, kur kādā no radošajiem vakariem, domājot par kā reizi šā koncerta programmu un arī nosaukumu, radās šādu vārdu virknējums, un tas uzreiz tā kā pavilka līdzi vairākus skaņdarbus. Un šķita, ka jā, ja nekas labāks pa pusgadu neradīsies prātā, tad viens no vientuļš būs šis gads, un tad tās nākamās idejas realizēsim kādā no nākamajiem gadiem. Nu jā, un tā koncerts pamazām tuvojās, tas datums tuvojās, un jāsaprot bija, kā tad repertuāru izvēlties, kā parasti norit, ko arī repertuāru izvēle, un kas tad skanēs šajā koncertā? Ar repertuāru izvēli kā nu kurā koncertā, bet īstenībā gadiem ejot uz priekšu, un šajās te sezonās nereti ir tā, ka es lūdzu pašu dziedātājus iebalsot tās dziesmas, tos skaņdarbus, kas viņiem ir vistīkamākai, kurus viņi vēlētos nodziedāt. Tas bija arī līdzīgi arī šajā programmā. Un katrs balsoja un sabalsoja vismaz 5 darbus ar šo tēmu, viens no vientuļš, kas no viņiem šķiet tur varētu paslēpties apakšā. Un tad mēs tur dzirdēsim. Būs dziesmas, kurās varbūt tas stāsts varbūt tādu nedaudz skumju pieskaņu noti, ka tomēr es viens, un vai tad vientuļam jauki vai nē, bet lielākā daļa no dziesmām būs tomēr tāda, ka es esmu viens, es esmu bagāts, man pieder viss, kas ar mani ir noticis, un tā tālāk, un tā joprojām. Katrā ziņā ar prieku, ar evaģēlību, un es ceru ar visu klausītāju kopā gan dziedātu, gan varbūt izdejotu dziesmu. Es ceru, ka tu piedalījies balsojumā, ja? Nē, tāpēc es tieši gribēju zināt, jo es pats nezinu, kas bija koris un top 1 iebalsotā dziesma. Top 1 bija pilnīgi viens. Pilnīgi viens, un arī šo skaņdarbu mēs dzirdēsim koncertos. Koncertos jūs esat vienīgie, kas dziedās, vai jums būs vēl kādi draugi, partneri? Kā es tikko teicu, es ļoti ceru, ka mēs dziedāsim visi kopā ar klausītājiem, bet uz skatus mēs nebūsim vientuļi, mēs būsim kopā ar mūsu lieliskajiem draugiem un instrumentālistiem Jāņa Miltiņa vadībā pie klavierēm, līdz ar to, es ceru, ka mēs jutīsimies vienkārši lieliski. Visu šo nedēļas nogalu. Noteikti varēs izdziedāties. Mums ir ļoti labi sadalīts. Es vairāk par kora lietām, Danuta vairāk par tautsdeju lietām varēs izdejoties, jo arī dejot trakāks, ar citu ir viens dziesmas nosaukums. Tā kā kolosāli. Tā kā varēs, jā. Nu ko, viens nav vientuļš. Sestdien Rundālē, svētdien Rīgā Dzelzceļa muzejā. Nu piedod, man tev jāatstāj šobrīd. Tomēr vienu jāatstāj. Es došos tad kopā ar kori, jā, sarunāt. Jā, droši, bet tātad, kas ir tā dziesma, ko mēs dzirdēsim tagad, jau pieminēji? Šai rītā mēs nodziedāsim nepilnīgi viens, mēs nodziedāsim man vienalga visi, jo vai nu rīts vai vakars, bet mēs esam satikušies. Un īstenībā, ja mēs satiekamies muzikā, mēs nekad neesam vientuļi. Tieši tā, lai skan! Vienalga vai ir vakars, man vienalga vai ir rīts, un ja grib, lai mani pakar, man vienalga viss. Vienaldzīgi politiķi, kūrainis un visi citi, vienaldzīgi taliniķi, man vienalga viss. Tā, tā, tagadatā, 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 tā, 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 tā
būs kapīdās, kamēr dzīvoju es viens. Man vienalga viss, man vienalga karamele, radio vai tevedzie, nepiedalo šajā spēlē. Man vienalga viss, tā, tā, tagad, tā, tagad, tā, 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 tagad, tā. Turcijā vai Amerikā, Latvijā vai Mozambikā, sieviete ir skaista plika, tas ir arī viss. Tā, tā, tagad, tā, tagad, tā, tagad, tā, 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 tagad, tā, tas ir arī viss. Tā, tā, tagad, tā, tagad, tā, tagad, tā, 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 tagad, tā, tas ir arī viss. Bravo, bravo. Koris Sola, Kaspars Ādamsons, Sigurds Siliņš. Jā, paldies, man dāmatā. Ir vienalga daudz kas, bet lūdzu nāc atpakaļ, jo es negribu šeit būt vienpat. Jā, nāks koncertu, tur neviens nebūs vientuļš, par to noteikti mēs varam garantēt, vai ne?